Sestdien, 21. novembrī, Sportland veiklā, Tirdzniecības centrā Valeta. Aicinām tevi tikties ar basketbola komandu Valmieras spēlētāju. No 12. līdz 3. konsultēsim sporta apģērbu un apavu izvēli. Mēs tevi ieteiksim pašu labāko. Konkurss atrakstīs balvas un atlaides apsolam, bet čeku izlozē laimīgais iegūs ieejas biļetes uz BK Valmieras mājas spēlēm. Būs arī autogrāfija, fotogrāfēšanās un fanu krekli. Tiekamies sestdien, 21. novembrī, Sportland veiklā. Sportland, esi pirmais! Esi pirmais.